Mārtiņu Kazāku Latvijas Bankas prezidenta amatā iecēla vēl iepriekšējā Saeimas sasaukuma deputāti. Šā gada decembrī noslēgsies viņa 5 gadu pilnvaru termiņš. Kazāks atzīst, ka būtu gatavs iesākt to turpināt. Es labprāt to darītu. Es redzu, ka padarīts ir daudz iegūmas Latvijas iedzīvotājiem. No mana darba ir bijis jūtams. Man ir konkrēts plāns, kā to turpināt. Un arī komanda Latvijas Bankā ir izveidota spēcīga, ambicioza. Un mums ir tiešām ļoti skaidrs nākotnes redzējums, kā situācija finanšu sektorā uzlabot, kā Latvijas iedzīvotājiem, Latvijas uzņēmējiem un Latvijas valstī kopumā dot ļoti labu pienesumu. Kazāks min, ka viņa darbības laikā izdevies atjaunot Latvijas Bankas reputāciju, samazināt inflāciju, tādējādi ļaujot augt ekonomikai, saglabāt bankomātu tīklu. Saeimas frakcijas vēl nav vērtējušas iespēju Kazāku pārvēlēt amatā. Deputāti kopumā atzinīgi izsakās par viņa darbību, neslēpjot arī iebildumus. Lietuvā ienāk gan Vācijas un Polijas bankas, kas rada šo konkurences apstākli, kas, es domāju, būtiski uzlabos kreditēšanas apjoms un aktivitāti banka sektorā. Tas Latvijā, diemžēl, nenotiek un nav noticis. Es domāju, tas ir viens no primāriem viņu uzdevumiem – radīt šo konkurences uzlabošanos, banka sektora sakārtošanos. Un tāpat skaitā es uzskatu, ka būtu bijis Latvijas bankai jābūt daudz stingrākai nostāju par ekonomisko jautājumu prioritātēm valdībā. Ļoti izšķiroši būs šis rudens, ja, jo šobrīd gan budžeta, gan nodokļu kontekstā Latvijas bankai ir būtiska nozīme, un arī viņam kā prezidentam. Skaidrs, ka līdz šim tā kreditēšana nav bijusi, to Nacionāla apvienība vairākkārt teikusi, ka būtu kreditēšanai jābūt aktīvākai, un tur arī Latvijas bankai būtu jābūt lielākam pienesumam. Jo tuvākajā laikā Kazāks tiks aicināts uz tikšanos ar jaunās vienotības deputātiem. Šīs frakcijas deputāti nereti pārmetuši, ka atsevišķos jautājumos Kazāks nostājies Komercbanku pusē, tāpat neoficiāli izskanējis, ka Latvijas bankas prezidenta krēslā labprāt pārsaistos arī kāds ar partiju saistīts politiķis. Cilvēks tiešām ir centies arī gan sabiedrībai skaidrot lietas, gan arī iesaistīties Saeimas darbā, bet, protams, mēs būtu gribējuši kā frakcija redzēt vēl aktīvāku darbu tieši ar Komercbankām, lai vairāk viņas mudinātu kreditēt mūsu tautsaimniecību, bet nu, pēdējā gadā, es teiktu, tādu saņemšanā šajā jomā bija redzama, bet mēs tiešām arī pirms lēmtu vai atbalstīt vai neatbalstīt, mēs gribētu redzēt tādu skaidru viņu plānu par nākamajiem 5 gadiem. Kazāks atklāja, ka turpmāk vēlētos strādāt, lai finanšu sektors kļūtu vēl mūsdienīgāks un drošāks, taču pagaidām nav drošas informācijas, ka politiķi būtu gatavi viņu atbalstīt. Latvijas Bankas prezidenta amatā var iecelt ne vairāk kā uz 2 pilnvaru termiņiem. Madara Līcīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.